Klusuma brīdis pirms vētras, bet īstenībā šodien 5. janvārs un ir, manuprāt, ļoti īpaša un dažādiem notikumiem bagāta diena. Un es pats sagatavojos, tikko kā pēc darba ir vakars, kā vienmēr uzvilku kaut ko, nu tādu, kaut ko līdzīgu svētkiem. Man fonā te kaut kur ir mana svētku egle. Ļoti veselīga granātābola sula, nobaudīsim. Patiesībā granātābola sulu es uzturā lietoju regulāri daudz. Dienā var izdzert vairākus litrus, ļoti garšo. Tā ir mana mīļākā. Jā, ir. Man viss ir sagatavots. Un tad man ir vēl viena glāze. Vēl viena glāze. No sākuma tā kā jāiecer, vai ne? Jāteic, ka arī ļoti, ļoti garšīgs dzēriens. Tā jocīga, vai ne? Svētku egle. Bezalkoholiskie dzērieni. Brilles. Neredzu vairāk labi. Nu, ko tur? Spīzdīgas drēbes. Gribas mētāties ar pirkstu kombinācijām, diemžēl nevar, bet šodien visu Latviju pāršalca ziņa par to, ka mūsu ministra prezidents nav apmierināts ar veselības ministrijas vadības darbu. Proti viņķelēja tiek skaidri rādīt izeja noteiktā virzienā. Tad šis te viss prieks, ko mēs saucam par brīvsēde. Nu, sauc, kā viņi grib, manuprāt, katram ir savs teiciens par to, kas šobrīd notiek, par sēdēšanu mājās, tiek vēl pagarināts. Mazie skolēni sēž mājās, par pārējiem tiek domāts. Nabaga vecā, kuriem ir pavisam māziņi, skolēni starp maniem draugiem ir tādi, un patiešām es zinu, kā viņi cīnās. Viņi patiešām šobrīd cīnās, un viņi cīnās par to, lai izdzīvot. Viens ir atvērt veikalu, ja tev ir viens biznes. Otrs ir kaut kā brīdī kaut kur aizskriet, paņemt vēlreiz to bērnu, tad viņš ir jānogādā vēl kaut kur, un tā visu dienas garumā, un paralēli tam visam ritās biznes. Tā ir tā nauda, ar kuru tu domā, tu ceri nodrošināt sev tuvos un mīļos cilvēkus. Diemžēl pēdējās dienās sastopot dažādus cilvēkus, man bija, nu, neatklājums. Es to ļoti labi saprotu, bet gudrs cilvēks pateica vienu ļoti gudru frāzi par notiekošo. Ka viņš kā biznesmenis, kā radoša personība, kurš pat vidā priekšā ir tīrs, taču viņam ir tik ļoti grūti šobrīd, un viņš meklē dažādas iespējas nopārdot, viņš meklē dažādas iespējas izdzīvot, un kaut kādā veidā tas izdodas, bet tad kaut kādā brīdī tu saņem arī mistisks vēstules no valsts iestādēm, kur tev tiek uzdots konkrēts jautājums, bet pa lielam tu taču nopārdē visu. Tev taču piķis ir, tu vari nomaksāt. Un šajos cilvēkos
rodas milzīgs protests par pieņemtajiem lēmumiem, kurus ir ļoti grūti nosaukt par lēmumiem. Un personīgi mani visvairāk šajā situācijā tracina viena lieta, ka aiz katra ministra stāv ne 10, ne 20 cilvēku. Tātad viņi ikdienā nāk uz darbu, viņi nesaņem pabalstus niecīgos, lai gan tik solīti. Solīti, nu kaut cik, nevis niecīgi, bet kaut cik normāli, lai gan arī tos, ja mēs uz kopējā Eiropas fonda skatāmies, tad tie pat ir smieklīgi un tādus piedāvāt dažādu līmeņu iestādēm būtu vairāk kā smieklīgi, taču tā ir Latvija un cilvēki ir pieraduši, cilvēki sēž savā saliņās un vēro un tā man pati galvenā doma šovakar laikam ir par to, ka pēc būtības un pēc tā, kas notiek, būtu pilnīgi godīgi, ka jebkurš Latvijas pilsonis reizi mēnesī, neatkarīgi no tā, ko tu dari, kāds ir tavs stāžs, cik tu daudz esi nostrādājis, viņš saņemtu kaut vai valstī noteikto minimālo algu. Tāpēc, kad ir ļoti grūti iedomāties, kā šie visi cilvēki dzīvo, un apkārt notiekošā agresija personīgi mani iedzen kaut kādos 90. Gados, kurus es personīgi esmu piedzīvojis, un es zinu, kā bija tad. Un cilvēku agresivitāte tikai pieaug. Viņi pieaug dēļ tā, ka viņiem nav no kā dzīvot. Viņiem nav iespēja nopirkt elementāras lietas. Un tas, ka mums ir pus no elementārām lietām vienkārši aizliegts nopirkt. Tas arī ir absurds, jo tā ir Latvija. Un dažkārt, nevis dažkārt, bet šobrīd mani notiekošais nedz pārsteidz, es runāju par valdību, nedz kaut kā šokē. Ja pilnīgi godīgi, jebkurā demokrātiskā valstī, lielā valstī, ministrs, kurš ir parādījis šādi tautai, neatkarīgi no tā, vai viņš ir darbā, nedodies, vai viņš atpūšas, nu, jebkurš gudrs premjers viņu pilnīgi noteikti sodītu, ar demisiju. Savukārt pie mums, diemžēl, viss ir pilnīgi savādāk. Un visvairāk man šodien, acīm redzot, pārsteidz Viņķels kundzes dienas runa pēc tam, kad viņa uzzināja par to, kad premjeras pieprasa viņas demisiju. Viņa tiešajā eterā izgāja ļoti lielu smaidu, kas, manuprāt, ir ļoti nekorekti. Ja tu esi tāda līmeņa politiķis, un pie tāda līmeņa politiķa viņa nekad nav piederējusi, un viņai ir, vēl ir jāmācās un jācīnās, un viņai ir ļoti slikta PR komanda. Ja tu izeji tādā noskaņojumā tieši ēterā, nu, it kā apkārt būtu noticis kaut kas negaidīts. Tev būtu kāds izstāstījis kādu smieklīgu anekdotu. Un beidzot Viņķele pēc visiem šiem mēnešiem, pēc visiem šitiem saņēmusies un smaida. Un saka jau, kad būtu smieklīgi, ja viņi tagad tur kaut ko
Bet pa lielam, es domāju, ka jebkuram gudram cilvēkam ir skaidrs, ko tu vēl vari izdarīt, jo pa lielam tu esi tikai čakarējusi visu šo laiku, visus mūs. Un es pilnīgi saprotu visus daudzos cilvēkus, kuri no notiekošajiem procesiem vairs nesaprot pilnīgi neko. Pilnīgi neko. Un tas, ka mūsu valstī ir pilnīgs bardaks, apliecina Kariņa paziņojums par to. Savukārt viņš deleģēja šo grūto uzdevumu Pabrikam, un mēs visi, kas dzīvojam šajā valstī, ļoti labi zinām, ar ko ir nodarbojies Pabriks, kādu līmeņu amats viņš ir ieņēmis, un tad ir tāds op. Vai tiešām valsts premjers absolūti neseko tam, kas notiek. Pēc tam seko paziņojums par to, ka Pabriks ir šokā, jo viņš nesaprot, kāpēc viņš. Pabriks uzskata, ka veselības ministra amats ir jāņem pašam Kariņam. Vēl kaut kur pa dienu izlasīja, ka ar visiem iepirkumiem tur kaut kas nav kārtībā, un pēc tam atkal izlasīja, ka ir tur 11 miljonus, tur 11 miljonus, tur 11 miljonus. Un ir atkal ierobežojumi līdz janvāra beigām nabaga mazo bērnu vecāku, kuriem ir darbs, kuriem vēl ir darbs. Es pat nesaprotu, ko viņi darīs, un es saprotu, ka valsts ir pilnīgi nospļauties uz visu šo situāciju. Taču, ja tā pilnīgi godīgi, kas attiecās uz Viņķels kundzi, tad es esmu priecīgs, ka viņa ir aizgājusi pa to taku. Es ceru, ka tas tieši tā arī beigsies, jo cilvēks, kurš pirms mētājas ar pirkstiem, cilvēks, kurš tik neloģiski un neskaidri vada veselības ministriju, un viņai pat tiešām ir ļoti slikta komanda. Šobrīd rodas tāda nelāga sajūta, ka žurkas pamet grimstošu kuģi, un tas ir visnepatīkamākais, jo, manuprāt, mūsu premjeras šovakar saprata, ja viņam lika saprast citi politiķi, ka šo visu putru, kas tika savārīta, nāksies, acīm redzot, izstrēbt tev pašam. Ko tas maksās Kariņam? Iespējams, politisko karjeru. Iespējams, Kariņam nāksies atbildēt uz ļoti daudziem jautājumiem. Bet visā visumā mēs visi dzīvojam neierastā un nepierastā laikā. Un es joprojām aicinu visus domāt, būt pozitīviem, būt veseliem, būt vienkārši laimīgiem un cerēt, ka šis murgs ar nosaukumu COVID-19, pirmais, otrais, trešais, kas jau ir kaut kur, kādreiz beigsies, un mums nebūs jārunā par lietām, kas patiesībā pazemo lielāko Latvijas daļu. Un tie ir uzņēmēji, kur maksā milzīgus nodokļus, un kuri daudz no viņiem joprojām nav saņēmuši atbildes, kā viņiem tālāk dzīvot. Kā viņiem nomaksāt īres maksas par
vietu, kur viņi atrodas. Viņi nav saņēmuši pabalstus daudzi. Daudz vienkārši domā, kā eksistēt. Un es ceru, ka nepienāks tāds brīdis, ka Latvijas 100 gudriem galvām nāksies domāt par to, kā izdzīvot šai mazajai tautai. Tas man biedē. Un tevi?